Es šobrīd atrodos vienā no Rīgas dzelzceļa mezgla stacijām. Kādā? Nu, tas, lai paliek maza intriga līdz sižeta beigām, bet varbūt acīgākie jau pēc šīs ēkas var pateikt, kur es esmu. Kāpēc tāda intriga? Tāpēc, ka sākotnēji, tad, kad atklāja vilcienu kustību līdz Bolderājai, par Rīgas Bolderājas dzelzceļu, 1873. Gadā tas notika, šeit nebija nekādas stacijas un arī nekādas pazīmes, ka te kaut kas tāds varētu būt. 1926. Gadā pa privātā uzņēmumu, kas toreiz saucās CCH Schmidt, jeb Karla Kristofa Šmita cementu rūpnīca, tika uzbūvēts dzelzceļa atzarojums uz Iļģu ciemu. Un tad tieši no šīs vietas, tu mazliet tālākais pārbrauktuvis, arī šis atzarojums pieslēdzās Bolderājas dzelzceļam. Un faktiski tas aizsāka šī punkta attīstību, kas ilgu laiku varbūt ne, bet kādu laiku arī nenotika. Tikai 1951. Gadā šeit tika atvērts 4. Kilometra postenis. Nu, šis postenis tad arī bija tāpēc izveidots, lai regulētu vilcienu kustību gan tiem, kas brauc uz Bolderā, gan tiem, kas tiek pavērsti Iļģu ciemu virzienam. Un tikai aptuveni, diemžēl precīzi tas mums pagaidām nav zināms, 1980. Gadā šī te vieta ieguva Lāčupes vārdu. Jā, es šobrīd atrodos Lāčupes dzelzceļa stacijā. Upītē ar nosaukumu Lāčupe šeit bija kādreiz, sen tās vairs nav, nu, ir vēl Lāčupes kapi, bet principā citādāk šī te vieta ar lāčiem un daudz nesaistās, ja nu vienīgi ar vienu ļoti interesantu vēsturisku faktu. Proti Iļģu ciema atzarojumā, tātad privātās šīs cementa fabrikas toreiz vajadzībām, 1931. Gadā Vācijas uzņēmumā Windhof tika iegādāta faktiski pirmā placliežu dīzeļu lokomotīva, kas uzsāka kursēt Latvijā pa placliežu dzelzceļu par 1524 mm toreiz. Nu, un tas ir tāds varbūt mazzināms vēsturisks fakts, jo mēs pamatā dīzeļa vilci zinām, ka tā tika ieviesti jau pēc otrā pasaules kara, bet mums bija atsevišķi dīzeļa lokomotīvas arī 1940. Gadā iegādāts, bet šī te bija pati pirmā, un tās nosaukums bija Lācis. Tātad šeit ir vēl viena saistība ar lāčiem. Šodien, jā, dzelzceļa stacija tiek izmantota vai nu vilcienu uzkrāšanai, apmaiņai, izmaiņai un arī, protams, formēšanai un nosūtīšanai, atsevišķi sastāv nosūtīšanai uz Iļģu ciemu, kur joprojām darbojas kravas stacija, tā šobrīd vairāk gan apkalpo ostu, ostas terminālus, bet nu sākumā, kā jau minēju, bija privāta faktiski, bet arī Latvijas dzelzceļš tur operēja dzelzceļa stacija tieši cementu fabrikai. Nu, cementu fabrika šobrīd vairs neeksistē, tātad tās funkcijas ir pamainījušās, bet Lāčupes stacijas nozīmība nav nekur pazudusi un tā joprojām diezgan liela un arī tad, jā, atsāks kursēt kādreiz pasažieru vilcienu Bolderājas virzienā, arī tad šī stacija noteikti būs iesaistīta vilcienu kustības organizēšanā.